Varbūt par Eirovīziju, cik eventu pašvaldība sponsorēšu pasākumu, nu, šī gada uzvara tā sabiedrībā diezgan pretrunīgi tiek vērtēti dažādi tie viedokļi, un es esmu lasīts arī viedoklis, ka vai Ventspils pašvaldībai nākamgad vajadzētu sponsorēt šādu pasākumu, kā jūs, kas tas komentārs būtu? Jā, redzat, mēs tādu jautājumu uzstādām katru gadu, pa cik mēs tērējam naudu, un tā kā mēs sastādām budžetu, tad mēs skatāmies, tērēt vai netērēt. Un par cik tas ir marketinga pasākums, tad mums galvenais noteicošais kritērijs ir, kāda ir tā auditorija, kuru mēs aptveram reklamējot Ventspils pilsētu kā apmeklējumu vietu tuviem un tāliem ciemiņiem. Gan agrāk, iepriekšējos gadus, šī gada ziņas mēs vēl neesam redzējis, iepriekšējo gadu Eirovīzijas šie te pusfināli, fināls Latvijas un arī starptiskais noslēguma pusfināls un fināls parādīja, ka tā auditorija, kas skatās šo pasākumu, ir liela, un tā nauda, ko mēs iztērējam pilsētas marketingā šai kā Eirovīzijas pasākuma līdzfinansēšanā, ka tā sevi attaisno. Jāsaka, ka tas, ka preturnīgi vērtēja ja, tos Latvijas uzvarētājs, nu, tā ir gaumas lieta, patīk, nepatīk tur un tā. Es domāju, ka viņi nostartēja normāli. Ja. Es domāju, ka mums ir bijušas lielākas neveiksmes. Protams, fināls būtu jauki, bet tā ir iespēja. Nu, tā iespēja, mēs atbalstam to, ka Latvijas mūziķiem un izpildītājiem ir iespēja savus spēkus izmēģināt Eiropas mērogā. Nu, kādi tie mūsu spēki un talanti, to mēs redzam. Nu, ja, mums jā, ja mēs gribam pierādīt, ka mēs esam nu tādi izcilības šajā darbības veidā, kā izpildītāji, nu tad lūdzu, visas iespējas. Jā. Protams, kad es domāju, kad ja man personīgais viedoklis, es domāju, ka ja tu piedalies sacensībās, tad tev arī jāsaprot, kādi ir tie priekšnoteikumi un kādai auditorijai tev jāpatīk, lai tu būtu labu rezultātu. Ja tu ej tikai abstraktai auditorijai, kā Latvija, abstraktai auditorijai, man liekas, ka būs grūti kaut ko sasniegt. Es neko vairāk neteikšu. Jā, bet mēs analizēsim rezultātus, jā, mēs to daram, analizē kultūras komisija, marketinga padome, jā, un tad mēs lemsim par tālāko atbalstu, bet četgadu budžeta projektā, kas mums ir četriem gadiem, ko mēs stiprinām, tur nauda Eirovīzijas atbalstam ir rezervēta un paredzēta, jā, tā kā jābūt ir speciāls lēmums, lai to nedarītu. Cik liela ir tā nauda, tiem četriem gadiem? Man jāprasa, ka... Es baidos pateikt, jā. Man liekas, bet es baidu, ka 30 000 eiro varētu būt apmēram. Man tā liekas, jā.